labs. Es tak saku, ka šo tā spēle dod. Ej, tu nost! Ir, Maks. Man tās sunis. Neliek mierē. Neliek vienkārši. Davai Tors, kur ir Tors sakrājās. Aiziet. Nu tak iedod kaut ko. Nevar būt, ka tik sūdīgi būs. Nu tak, opā, let's go. Davai priekšā to ir. Jau pagaidu. Jau ir, ir līnija. Jā. Pīkstā! Jis! Što kuk? Jebal! Ir! Bļa, redzēt, kā viņš sameta vēl. Normāli. Jau ir vēl pats. Ai, tikai pēc... Jau nešķaidi klaviatūru. Ā, viņš tagad katrā ķipa met viņus. Ā, jā. Katrā liek. Ej, tu viņš. Davai! Brē. Nice. Šis skaita. Jebal. What the fuck, brē? Jebal. Kur spēks sprintpowers nav svarīgs, tā kā? 12. Ar jūs pilons kaut kāds svarīgs? Nē, es saku, šitās tās cits līmenīs, gan tie ekrāni, gan tā komunikācija, viss no tās. O? Es jau domāju, ka šiem mēs kaut jēd, kaut putra, bļaģi, un jādēļ špagats. Bļu! O, divi sotiki, let's go! Oi, izvēlējos pareizot. Let's go, bļa, divi sotiki vēlreiz. Dēļ, vecīt, tev ir tik labs simbols. Spaga, paga, paga. Vecīt, vecīt, vēlreiz sensational. Cik ir? Jebal! Pieci sotiki vēl! Ej, tu dirst! Vecīt! Es nopelnīju. Vecīt! Vecīt! Ej, dirst! Ej, dirst! Skarēj! Skarēj! Uzspēj! Uzspēj! Labi! Ej, dirst! Vecīt! Vecīt! Vēlreiz! Ej, dirst! Štuka eiro! Labi! Štuka eiro! Es vispār nespēju, ko es daru. Štuka eiro! Štuka eiro! Pacelt, Džeks! Es nezinu, ko es daru. Let's go! Štuka eiro! Ko tas beidzās vispār? Ķipa, tas jau neiet loģiski, ka tu... Vēlreiz! Būm! Šitiem gan jābūt. Davai respin, respin. Yeah. Ir! Davai retrigers, let's go! Večus iedeva tikai, bļē, viņi čo tu nepriekšēja. Priekš Kristapa retrigers, retrigers, retrigers. Davai tagad. Yeah. Ir! Davai! Priekš Kristapa. Davai vēl. Nu, tagad sākas spēle. Tagad tikai viss sākas. Nu, tagad viss sākas. Mums vajag večus reāli, lai iekrītē večus normāli, bet... Oh, ir labi, trīs, cik tas ir. Ja Maks vin, tad mēs... Ja Maks vin, tad mēs Kristapu uz Turciju pieaudzēt matu. Un davai. Pirms skaitam, skaitam. Jau vēl trīs, divi sotiki. Labi. Bum, bļaļ. Bļaļ, labs. Es tak saku, ka šo tā spēle dod, bļaļ. Vajadzēja pagriezt bišķi. Īstajā brīdī, īstajā vietā, momentā laikā. Būs, būs vēl sams. Var būt, davai. Nu? A, tu pa divi noķeri? Ir vēl trīs. Bļaļ. Jā, es pa divi. Bļaļ, labs. Pīzi, tā. Aiziet. Un vēlreiz trīs. Trī. Bļa. Labi tāpat. Labi, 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 labi. Ahojien. Let's go. Vēlreiz go, da labi. Nopietni, tu vēlreiz. Viņš grib redzēt, kā šie priekšēji viņš neredzēja. Jā, pietrūkst. Vai augšā grāma. O, ir. Pa eiro 20, aiziet. Nopietni, labi. Davai, davai. Ev. Nu, davai vēl. Ko tu dirsi, vēl līnija būs? Augšā. Bļa. Davai, būs, būs, būs. Ir, bļaģi! Ej, šeit varētu būt labi. Tie ir prīmi 3 vai 4 simboli. Nu, ir lauko! Būris, pilns būris. Ļoti labi. Cik tas ir? Daho, jā. Jebal, davai. 500 eiro jau ir. Nu? Ai, vēlreiz 4, tie ir 4, okei. Mums ir vēl 4 spini. Nā. Nā, 4. 4 dāmas beigās. Jā, Džeki, šitas būs labs laimes. Skatāmies, cik tas ir kopā. Jā, labi, ka tos burtiņus dod. Ej, es saku 5, sotik. Skatāmies, cik tas ir. Pāri. 543 eiro, let's go! Nā, pasēdies, vai tikai 32 brīvspēles, lai dabūt. Let's go. Nā, es vajag bišķi pagriezt tās kā. Viņš tur bija, tur mūzika vispār nevarēja dzirdēt. Jā. Nu, 25. Ir arī! 10, 10, 10, tas ir. Kas tev kāda maģiskā roka ir šodien? Viņam šodien kaut kāda maģiskā roka, bet... Ja rītrigar, tad Maks vins. Jā, ja rītrigos 25x atkal, tad Maks vins. Davai. Davai. Komis. Kalps pirmajā. Priekšā. Davai. O, vēl ir. Tas ir Maksiņs. Tas ir Maksiņs. Trīs štukas.
Jebā. Tas jau ir 150. Ej tu nost. No katriem 150. Paga, klusu. Ej tu nost, ir maks viens. Ej tu nost. 3 štukas. Jebal, es tik priecīgs. Ej, dirst. Ej tu nost. Maks viens, 3 štukas eiro. Es esmu galīgi. Mums spinīja ar kaut 40. Ej, tu tam, jā. Ak, dievs. Nu, ja izskrīt 10 spinīt, tad tagad ir... Es neticu. Ej, tu dirst. Jā, 40 spinu mums vēl ir. Reāli karsts pilnīgi palika. Man arī, es vienkārši atvēršu. Man rokas sāk svīst. Man jau viņš sanis lapjas. Pagaidi. Maks viens. Pēdējais vinnests. Maks viens. Maks viens. Davai, kas grib. Davai, liek iekšā. Bildīts. Let's go, davai. Spinās auto, ko mēs dabūjām. Nice.